Re, viss ēters ir te! Desmitiem rīdzinieku atsaukušies apvienības pilsēta cilvēkiem ierosinājumam un ziedojuši velosipēdus Ukrainas bēgļiem. Biedrības aktīvisti tos labo un apkopju, lai pārvietošanās pilsētā būtu droša. Un bēgļu bērniem iegūtie riteņi dod prieku braukt un traukties, bet kādam kara bēglim, kurš pieteicēs strādāt par kurjeru, tas būs arī neatsvarams palīgs darbā. Un turpināja Kīnce. Pie Ērenpreis velo darbnīcas Rīgā šodien skan ukraiņu valoda. Kara bēgļi aicināti izvēlēties ziedotos velosipēdus. Miroslava noskatījusi violetu riteni un argumenti kļūšanai par tā īpašnieci ir neapgāžami. Tas ir violets un ļoti skaists un ātri brauc. Riktīgi forši, man patīk. Miroslava uzņemošā Irēna saka, ka trim vīra māsas bērniem sagādāt riteņus bija neiespējama misija. Mēs paši esam velo braucē, bet mēs nevarētu trīs veļikus uzreiz nopirkt. Mēs vienu aizņemamies no draugiem, bērnam vidējai un vecākam. Un mazākai nolēmām paņemt. Jūļa ir fotogrāfe, darbu vēl meklē, bet skolu dēlam jau atraduši. Viņa pati ir aktīva riteņbraucēja. Lai pārvietotos pa pilsētu, mēs abi ar dēlu brīvdienās labprāt apskatītu gan apkaimi, gan pašu pilsētu. Esmu no Nikolajevas un tur arī pati aktīvi braucu. Esmu velo brālībā. Ja Rīgā tāda ir, pievienošos. Ideja ziedot bēgļiem riteņus radās aktīviem rīdziniekiem no apvienības pilsētu cilvēku. Viņiem tas ritenis arī palīdzēs. Ne tikai pārvietoties Rīgā, bet arī tad atgūt to dzīves prieku, kustības. Tas ļoti svarīgi. Un daļai arī tas būtu iespēja strādāt. Jo, piemēram, arī viens puisis, kas par kurjeru tad kļūst, viņš paņēma arī no mums riteni, viņš var arī kaut ko pelnīt. Un, tas ir tā no mūsu puses. Tas, ko mēs dodam, ir tas, ka mēs viņus salabojam, lai viņi būtu droši. Un liels paldies visiem, kas ziedo. Un mans aicinājums savukārt Rīgas domai būtu sākt rūpēties arī par drošu infrastruktūru. Lielu daļu riteņu salabojas tieši Werners. Visa tā rinda, visi riteņi, ko var ieraudzīt, tie ir manis paši taisīt. Un, tas ir mans tas veids, kā es atbalstu Ukrainas iedzīvotājus. Ja citi tur, nezinu, katrs savā veidā izpauž šo atbalstu, tad šis ir arī mans veids, kā es varu parādīt atbalstu Ukrainas iedzīvotājiem. Taču bez pases vai ID kārtas neiztikt. Gan riteņus saņemot, gan nododot, aktīvisti noskaidro cilvēku personību. Ir zināms, gan kurš riteni ziedo, gan kurš ar to brauks tālāk. Riteņus pieņems vēl divas dienas un īpaši pieprasīti riteņu bērniem un pusaudžiem, jo Rīga uzņēmusi ļoti daudz ģimeņu ar bērniem. Aiki Incelovs, Peršavits, Latvijas televīzija.